Jau šodien 1. augustā Ventspils pilsētā ar dažādiem kultūras pasākumiem tiek atzīmēta dzimšanas diena. 4 dienu garumā sev vēlamo izklaidi būs iespēja atrast tik vienam. Tirgus laukumā iespēja iegādāties sev vēlamos svētku gardumus. Tāpat būs iespēja baudīt dažādus muzikālus koncertus, kuri norisināsies vairākās vietās pilsētā. Gremdēties ziedu smaržās varēs ostas promenādē, kur notiks jau 19. Starptautiskais ziedu paklāja festivāls ar nosaukumu Ziedu melodija. Jau piektdienas vakarā svinīgi tiks atklāta jaunā laikrakstu aleja un pasniegtas Ventspils pilsētas Lielā balva un balva. Mākslas cienītājiem ir iespēja aplūkot izstādes galvenajā bibliotēkā, Pārvans bibliotēkā, Amatu mājā un Teātra namā Jūras vārti. Sestdienas svētki tiks svinēti ar tradicionālo svētku gājienu. Jauniešu mājā iespēja piedalīties festivālā Random Republika, Rāds laukumā nokļūt digitālo tehnoloģiju pasaulē. Promenādē visas dienas garumā iespēja aplūkot floristu veidotos paklājus, baudīt svētku koncertu un jau vakarā vērot svētku kulmināciju uguņošanu. Uz naksnīgām dejām aicina Reņķa dārzs. 729. Ventspils pilsētas svētku svinībās tiek gaidīts ik viens ventspilnieks un pilsētas viesis.